Re, viss ēters ir te! Krievijas jaunā taktika agresīvajā karā pret Ukrainu ir civilās infrastruktūras objektu, jo īpaši elektrostaciju mērtiecīga iznīcināšana. Tādēļ ziemas priekšvakarā daudzas Ukrainas pilsētas palikušas bez elektrības un arī bez siltuma. Un attiecīgi mainījusies arī Ukrainas atbalstītāju taktika. Šodien no Latvijas kopā ar vietējo uzņēmumu un iedzīvotāju ziedotiem pārtikas krājumiem ceļā uz Ukrainu devās arī trīs jaudīgi, tepat Rīgā ražoti dīzeļģeneratori. Plašāk stāsta Ģirds Svirbulis. Jau pēc dažām minūtēm šie trīs ģeneratori sāks ceļu uz Ukrainu. Katram no tiem ir dažāda elektriskā jauda no 150 līdz 300 kV ampēriem. Ar katru no tiem var nodrošināt skolas, bērndārzu vai vidēji izmēra slimnīcas vajadzības. Sākot ar rudenī, mēs saprotam, ka tās vajadzības Ukrainai atšķirās no tās, kas bija vasarā, un mēģināsim palīdzēt gan frontei ar siltu apģērbu un ēdienu, gan civilai infrastruktūrai, lai nodrošinātu gaismu un apkuri, teiksim, kritiskai infrastruktūrai. Šie konkrētie ģeneratori nonāks Ukrainas rietumos, Ļvivas reģionā, lai nodrošinātu mācību iestāžu un slimnīcu darbu. Tie iegādāti par portālā Ziedot LV saziedotajiem līdzekļiem un izgatavoti šeit pat Rīgā uzņēmumā Rīgas dīzelis, kuram ir ciešas darījuma saiknes ar Ukrainu. Turklāt jau vēsturiski daļa darbinieku šajā uzņēmumā ir Ukraiņu tautības. Tādēļ iekārtas piedāvātas par simbolisku cenu. Viņas tiek tirgots zem pašizmaksas, un šim konkrētam gadījumam te vispār par nekādu peļņu nevar būt runa, ja mēs atdodam tā kā cēlam mērķim, un plus vēl no savas puses dāvanā mēs tur nokomplektējam ar tādām lietām kā izplūdes sistēmas, akumulātori. Es izsaku vislielāko pateicību Latvijas valdībai, Latvijas tautai un uzņēmējiem. Jūsu atbalsts ir nevien simbols, bet arī piemērs citām valstīm. Kravā ar ģeneratoriem pa ceļam uz Ļvivu tiks papildināta arī ar Latvijas uzņēmēju sarūpētām pārtikas pakām. Ja ceļš noritēs bez starpgadījumiem, jau pirmdien šīs iekārtas sāks ražot gaismu un siltumu valstī, kas pašlaik piedzīvo tumšus un augstus laikus. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.